Saeimā pārstāvētās partijas ir pieteikušas 3 prezidenta amata kandidātus. Apvienotais saraksts augstajam amatam virza savu dibinātāju uzņēmēju Ulti Pielēnu, progresīvie publiskās pārvaldības eksperti Elīnu Pinto, bet jaunā vienotība ārlietu ministru Edgaru Rinkēviču. Gan par gaidāmajām prezidenta vēlēšanām, gan par koalīcijas stabilitāti, arī par dažādiem iekšpolitikas jautājumiem. Šorīt uz interviju esam aicinājuši Saeimas priekšsēdētāju Edvardu Smiltēnu. Labrīt. Labrīt. Nu, pirms mēs ķeramies pie iespējamām prognozēm par valsts prezidenta vēlēšanām, mēs gribētu hokejam pieskarties. Sociālajos tīklos varam redzēt, jūs aktīvi arī sekojat aizvakar, starp citu Saeimu aicinājāt mūsu hokejistus. Tieši tā. Vai varam palūgt jūsu prognozi nākamajām 3 Latvijas izlases spēlēm? Es vakar biju mūsu hokejas ģertuvēs un tiešām tas iekšējais spēks un pacilātība, tas liecina par to, ka mēs esam gatavi šogad radīt, es ceru, ļoti labs rezultāts. Vakardienas spēle bija izšķiroša, tāpēc, ka tas faktiski nozīmē, ka 99% mums ir pilnīga drošība, ka mēs paliekam elitē. Tātad vairs nav jautājums par kaut kādām vēl turpmākām cīņām par palikšanu. Un šobrīd, tā teikt, ir jādod gāz grīdā un jāiet ar visu jaudu uz priekšu un mājās uzvarēt. Tas tiešām ir liels prieks visiem Latvijas iedzīvotājiem, gan tiem, kas klātienē ir, gan tiem, kas arī skatās. Jā, jo ir taču tas viens papildus spēlētājs, vai ne? Tribīnēs un piekrāni. Starp citu, tas bija vakardien galvenais tāds uzsvars, ka spēlētāji teica, spēle bija ļoti smaga un grūti bija šo uzvaru izcīnīt. Un tieši arī komandas kapteins un arī treneris viņi teica, ka šie skatītāji tribīnēs bija tas, kas šo vienu punktu pārsvar arī nodrošināja šo iedrošinājumu brīdī, kad tie vārdi tika zaudēti, kad nevis bija bēdas, bet faktiski momentāli bija iedrošinājums arēnā Rīga. Tas, protams, mūsu hokejistiem palīdz. Jā, nu ko, lai Slovenija, Kazahstāna un Šveice, protams, saturāsimies nākam. Bet turpināsim par gaidāmajām valsts prezidenta vēlēšanām, kas notiks 31. maijā. 3 kandidāti pieteikti, 2 no koalīcijas, 1 no opozīcijas. Nu, tas liek uzdot tādu kompleksu jautājumu, protams, kādai koalīcijai nav viens kandidāts un vai tas kādā mērā var ietekmēt arī pašreizējās koalīcijas sastāvu pēc valsts prezidenta vēlēšanām. Es gribu teikt, ka šeit ir viena ļoti laba ziņa Latvijas cilvēkiem. Man pirms 5 gadiem tiešām bija sapnis, ka prezidenta vēlēšanas ir īsta sacensība, kur tiek izlikti no partijām labākie kandidāti, kādi vispār ir iespējami. Un kad iet smagsvaru cīņa, un pirms 4,5 gadiem man izdevās ar Latvijas reģiona apvienības kolēģiem kopā izcīnīt grozījumus satversmē un padarīt prezidenta vēlēšanas atklātas. Tas bija vienīgais aizklātais balsojums, kas bija toreiz palicis. Tā bija smaga cīņa, bet tas izdevās. Tas nozīmē to, ka sabiedrība zinās precīzus uzvārdus, kas un kā balsoja, tas vairs nebūs aizklāts balsojums. Šoreiz apvienotajam sarakstam ir izdevies tiešām radīt smagsvaru cīņu par prezidenta posteni, kas ir ļoti svarīgs. Protams, mēs esam parlamentāri, demokrātija nevajag pārvērtēt prezidenta lomu, bet prezidents kā figūra ir ārkārtīgi nozīmīga. Un cilvēki, tāpēc arī tā diskusija varbūt tomēr tautas vēlēts, varbūt par pilnvarām parunāt tā tālāk. Mēs esam parlamentāri, demokrātija neaiztiekam šo sadaļu. Viņi grib patiesībā redzēt smagsvarus, kas cīnās par iespēju strādāt un pildīt šos svarīgos pienākumus. Un tas beidzot ir noticis. Tā ir labā ziņa. Otrs, mums tika ļoti smagā veidā izveidota koalīcija. Jūs paši žurnālisti pārmetāt to, ka budžets tiek tikai faktiski apstiprināts martā, kas aizkavē daudzas procesus. Bet tajā brīdī tika vienošanās noslēgt par šo 3 politisko bloku koalīciju, un par prezidentu nebija vispār nekādas sarunas. Pilnīgi nekādas. Tātad tā vienošanās ir panākta, un šobrīd ir jauna vienošanās nepieciešama pār Latvijas valsts prezidentu. Un tomēr tas ir vairāk Saeimas pienākums, nevis koalīcijas. Tā ir atšķirība. Un es arī tāpēc aicinu jebkurus, kas mēģina prezidenta amatu uztvert kā tirgus objektu, lai tirgotos un pirktu, pārdotu vai kā iemainītu vietas koalīcijā un tam līdzīgi, to es uzskatu par absolūtu bezatbildību, kas ir pretēja satversmes garam un šajā brīdī totāli nepieļaujam, es teiktu, plānprātīgu rīcību, jo tūlīt ir NATO samits, kur Latvijai izšķirīgi lēmumu saistībā ar drošību. Es pats šodien dodos uz Tallinu, lai Baltijas valsts spīkeriem runāt par drošības jautājumiem. Mūrnieces kundze arī dodās risināt jautājumus par bruņojumu. Es tikko biju Madridē, runājām par brigādes nepieciešamību.
šajā brīdī paralizēt, faktiski apstādināt valdības darbu, kad ir precīzi sadalīti pienākumi un kaimiņš reāli karu ir izvērsis mūsu blakā, mūsu robežā. Tā ir pilnīga bezatbildība vispār skarties šīm tēmām klāt. Tad, Kas varētu paralizēt valdības darbu? Es aicinu izolēt jautājumus. Tātad valdība ir izveidota, koalīcija stabili viņa strādā. Viņu destabilizēt, panākt haosu un nestabilitāti valstī šajā izšķirīgajā brīdī, tā ir totāla bezatbildība. Ja? Bet jūs sakāt, ka ir jāpārtrauc šī tirgošanās iespēja, bet ja divi kandidāti ir pie tam no koalīcijas ir vistiešāko saistību ar kādu no politiskajiem spēkiem, vai tur jau pēc, nu, teiksim, tā, pēc noklusējuma nav? Saistība ar politikas spēlēm, tirgošanos, kā jūs sakāt? Nē, tāpēc, ka apvienotais saraksts ir skaidri, precīzi un sabiedrībai absolūti atklātā veidā, gluži tāpat kā panākot šo atklāto balsojumu, mēs esam pirms vēlēšanām teikuši, mēs virzīsim savu kandidātu. Piedodiet, bet Levita kungu mēs neatbalstīsim. Mēs tieši tā arī darām. Mēs to pieteicām koalīcijas partneriem laicīgi jau mēnešus atpakaļ un jau virzījām savu kandidātu. Mēs vēlējāmies tieši panākt šo lielo smagsvaru cīņu, lai par Latvijas valsts prezidentu šajā izšķirošajā mirklī varētu beigās vienoties un ievēlēt tiešām Latvijas politikas smagsvaru. Un es gribu piebilst, visi trīs kandidāti, ko jūs šobrīd redzat, ir šī amata cienīga. Tie tiešām ir politikas smagsvari. Nu, jāteic, tiešām tik interesanta sāncensība sen, diezgan sen nav bijusi, bet skaidrs, ka partijas balso, frakcijas balso, deputāti balso vakar tikāties ar ZZS. Runājot par prezidenta vēlēšanām, politologi uzsver, ka iespējams tieši ZZS varētu būt nu, tā dēvētā zelta kārts. Šobrīd vai... Un cik liela pārliecība jums ir, ka ZZS vienbalsīgi varētu atbalstīt Uldi Pilēnu kā nākamo prezidentu? Nu, tāda solījuma netiek doti pagaidām nevienam no kandidātiem. Šobrīd faktiski mēs uzsākām šo te tikšanās ciklu, kur kandidāti jau sāka tikšanās ar Saeimas frakcijām un arī mēģināja izstāstīt to savu vīziju un programmu, ko tad viņi darīt 4 gados prezidenta amatā. Tātad šobrīd jūs nezināt, kā ZZS balsos. Kandidāts iepazīšanās tikšanās, jā. Vēl jūs prognozes, vai 31. maijā tiks arī ievēlēts valsts prezidents? To ir grūti šobrīd pateikt, jo sarunas ir tikai nu pats sākušās ar frakcijām un frakcijas arī šādu lēmumu pieņems, bet skaidrs, ka prezidentam ir jābūt ievēlētam šajā pavasarī. Uz cik balsīm apvienotais saraksts cer Uldim Pilēnam? Mēs ceram iegūt vairāk kā 51 balsi, protams. Izliekot šādu smagsvaru kā kandidātu, mēs arī no savas puses piedāvājam mūsuprāt labāko kandidātu, kāds ir iespējams prezidenta amatam, jo fokusam šodien ir jābūt arī uz ekonomikas attīstību. Ekonomika un drošība ir ļoti cieši saistītas tēmas, jo mums ir jāfinansē, jāspēj pacelt mūsu ekonomika, mazināt atpalicību no Baltijas valstīm, nu jau mēs par šo runājam šajā brīdī, un jāspēj finansēt tādas jautājumas kā aizsardzība, veselība, izglītība. Visas, kas ir mūsu prioritātes. Tikko arī nu pat ekonomikas ministra Indiksons kundze teica, ka mums faktiski vajag 2 miljardus vairāk, lai mēs spētu nofinansēt tās lietas, kas ir vajadzīgas, lai būtu nauda arī infrastruktūrai un citām lietām. Tātad mūsu ekonomika sāk kļūt par akūtu prioritāru jautājumu. Jā, valsts prezidenta vēlēšanas karsts temats arī mēs pēc sarunas ar jums runāsim. Mūsu kolēģi runās ar Viktoru Valainu no Zaļo un Zemnieku savienības, bet ir arī cits temats, protams, par ko mēs vēlamies jums jautāt. Bijusī valsts prezidenta vai ir Vīķa Freiberga aicina nekavējoties ratificēt Stambulas konvenciju vardarbības pret sievietēm novēršanai. Kāds ir jūsu personīgais viedoklis, vai Stambulas konvencija Latvijā ir jāratificē? Te es nodalītu pilnīgi skaidras divas lietas. Tātad es esmu izlasījis šo konvenciju gan latviešu valodā, gan angļu valodā. Jāskatās, ir oriģināls angļu valodā, ja ir kādas pretrunas. Un pretrunas, godīgi sakot, ir, jo tulkojumā šis tas latviski ir pazudis. Tātad lielākā daļa, 99,9% no konvencijā esošā, izņemot 3. pants un 14. Faktiski ir jautājumi, kas gandrīz visi ir ieviesti Latvijas Republikas likumos. Atveram kriminālu likumu, skatāmies, tātad vajāšana, vardarbība pret sievieti un tā tālāk. Tur viss tas ir iekšā. Tas ir tas 0,01%. Tātad, un tas galvenais jautājums ir par to, kā
šīs normas strādā. Un šīs nežēlīgās slepkavība Jēkabpilī pierādīja to, kad ir nepieciešamas izmaiņas. Tāpēc iekšlietu ministrs arī nākamnedēļ jau ir tātad dodas uz šo te noziedzības novēršanas padomi ar konkrētiem priešlikumiem. Ministrs jau ir rīkojies un ir būtiski uzlabojusies situācija. Un nāks ar konkrētiem priešlikumiem, kādā veidā arī risināt šos te jautājumus. Vai jūs esat informēts, atvainojos, kas pārtrauc uzreiz, bet tas ļoti aktuāli, vai jūs esat plašāk informēts par to, kādi konkrēti priešlikumi būs no iekšlietu ministra? Jo slepkavība Jēkabpilī, tas ir nepiedodami, ka tā ir notikusi. Tā ir nepiedodama lieta, kas ir notikusi, un ir skaidrs, ka šīm normām, kas ir jau ieviestas, kas ir viens pret viens ar to, ko Stambulas konvencija pēc būtības pasaka, viņām ir jāfunkcionē. Un tas nozīmē attieksmes maiņa gan valsts policijā, gan tiesās. Prioritāte lietām, kas saistīta ar šādu vardarbību, ar vajāšanu. Mēs redzējām divu gadu periodā, tur bija faktiski sieviete cīnījās par savu iespēju tikt izolēta no šī varmāks. Ja? Tad šīs ir tās lietas, kas pēc būtības ir jānovērš. Nu lūk, un tad ir šis 1%. Vai 0,1 šie faktiski divi panti, par kuriem Saeimas deputātiem ir pretrunīgi viedokļi. Par to ir nepieciešama diskusija gan Saeimā, gan sabiedrībā. Vai jūs tā Saeimas priekšsēdētājs atvainojos rosināsiet šādu diskusiju? Es rosinu šādu diskusiju. Es esmu izvērsis šādu diskusiju arī savā frakcijā. Es aicinu to darīt arī citur, lai izdiskutētu šīs normas. Faktiski tā pretruna ir par ko? Trešais pants, piemēram, definē, kas ir dzimums. Un tas definē nevis to, ka dzimums būtu bioloģisks fakts, ka jūs esat sieviete vai vīrietis, bet tas definē to, tur ir rakstīts, ka tas ir sociāls konstrukts. Un tas fundamentāli maina lietu kārtību. Tas izraisa arī iespējams izmaiņas, ja tas tiek akceptēts absolūti dažādos citos normatīvos aktos un arī sabiedrības procesos. Bet visticamāk, tas nemaina tas ir akceptējams. To, un tas ir vienīgi. Cilvēks cieši no vardarbības un patiesībā jau neatkarīgi no dzimuma ir nepieciešama aizstāvība pret vardarbību. Un tāpēc tieši tas viss ir ieviests nacionālajā likumdošanā. Es arī juristiem liku apkopot, kas tad no tās konvencijas ir ieviests un kas nav. Un izrādās, ka nav ieviests ārkārtīgi maz. Tās ir pāris lietas. Un es aicinātu tūlīt nekavējoties arī ministru kabinetu, izvērtēt ministrijas, ja ir kādas normas vēl palikušas, kas nav faktiski, ka konvencija nebūtu pilnībā ieviesta, ja, to tūlīt iesniegt Saeimā un Saeima virzīt apstiprināšanai. Tādas lietas ir ļoti maz palikušas. Īpaši aktuāls temats arī šajā gadā, protams, arī valsts budžeta kontekstā veselības nozares finansējums. Un zināms, ka apvienotais saraksts stāv aiz Līgas Mendelsons, kas, protams, pat ir bezpartējiski, bet tomēr apvienotais saraksts jau arī valdības veidošanas procesā teica, jā, mēs būsim gatavi aizstāvēt arī savu ministri. Kā jūs redzat, kur vispār var rast nepieciešamos papildus 140 miljonus eiro nozarei? Nu, pat labāk, vismaz tas, ko premjers ir izteicis kā vēlmi ministri apcirkņos meklēt finansējumu, nu, pat labāk nekādas indikācijas nav, ka tur vismaz šo papildu finansējumu varētu atrast. Nu, mēs apvienotais saraksts absolūti skaidri un stingri stāv aiz mūsu ministras Līgas Mendelsons. Viņa tiešām, faktiski katra diena viņai paiet tādā spraigā kaujā par tiem jautājumiem un arī smags mantojums ir saņemts no iepriekšējās valdības, ar kuru viņai šobrīd ir jācīnās. Un es tāpēc gribu uzsvērt, ka šie te nepamatotie uzbrukumi, kas šobrīd ir vērsti Mendelsons kundzes virzienā, es domāju, ka tas absolūti ir nekorekti šajā situācijā un nepieļaujam. No kuras puses nāk šai uzbrukumi? Nu, mēs ļoti labi redzam, finanšu ministrs sēdēja raidījumā dienas jautājums un faktiski, manuprāt, nepamatoti arī uzbruka ministrei un faktiski kaut kādā veidā apšaubīja ministrijas veiktspēju un tā tālāk. Ja? Tātad mēs skaidri redzam to, ka problēma apjoms ir milzīgs. Mums ir bijis pedagogu streiks un momentāls risinājums no premjera un finanšu ministra puses. Un to pašu simetriski es sagaidu arī attiecībā uz veselības ministriju šīm problēmām, kas ir nozarē, un arī veselības ministri. Valdībā pret visiem koalīcijas partneriem un ministriem ir jātiecās simetriski. Tas ir mans aicinājums. Skaidrs, ka tas naudas veselībai ir par maz, ir bijis gadiem par maz un jautājums, kur naudu ņemt. Un šobrīd jau sāk ar viens skaļāk izskanēt, ka nu, iespējams kaut kādas nodokļu izmaiņas varētu notikt. Tāpēc, lai naudu ielikt tieši veselībā, vai jūs kāds viedoklis ir par to, vai varētu celt, nezinu, akcijas nodokli, varbūt PVN, varbūt vēl kādu citu? Nu, šobrīd notiek
Katru nedēļu notiek nodokļu darbu grupa Finanšu ministrijā. Arī no apvienotā saraksta ir pārstāvi, kur šobrīd tiek izskatīts dažādas versijas vispār, kā gatavoties jebkādām nodokļu izmaiņām. Bet te mēs atgriežamies atpakaļ pie tā, ko mēs runājam par prezidenta kandidātiem. Ekonomika, ekonomika, ekonomika. Tas ir faktiski jākļūst par galveno tematu, tāpēc es rosināju arī Saeimā diskusiju par enerģētikas stratēģiju, kas tūlīt notiks 22. Datumā, un arī Saeimā mēs mēģināsim rast problēmu risinājumus. Šajā brīdī runāt par investīcijām, par to, kas kavē investīciju ieplūšanu, man ir precīza informācija par zaudētiem 200 miljoniem, piemēram, investīcijās. Kādēļ ir pazaudēt 200 Tas saistīts 200 ar banku sektoru, ka faktiski nevar atvērt kontu. Tas saistīts ar birokrātiju, birokrātijas mazināšanas arī 4. Maija runā. Tāpēc arī uzsvēru, jo tas kavē mūsu ekonomikas attīstību, šī birokrātiskā sistēma, kas ir izveidota, garie termiņi un sarežģītā birokrātiskā sistēma, kavē arī investīciju ieplūšanu, naudas ienākšanu, jaunu darba vietu rašanos mūsu valstī. Šie ir jautājumi, kas tūlīt ir jārisina. Vai no jūs teiktā mēs varam secināt, ka konkrēti 200 miljonu investīciju neienāca tieši banku sektora vainas dēļ? Es zinu šo faktu, bet es viņu nedrīkstu publiskot, jo man šo informāciju uzticējam. Tātad jūs arī neteiksiet, kas jums šo informāciju teiksim, kas ir tā iestāde, kas šo informāciju? Tā gluži nav iestāde, bet šo informāciju man uzticēja mūsu ārvalstu partneri. Un es zinu, ka tāds fakts ir bijis. Nu ko, ja to saka Saeimas priekšsēdētājs, mēs to pieņemam kā absolūtu patiesību. Jā, bet es ap citu šodien augstākās tiesas priekšsēdētājs Aigars Strupiš tiekoties ar jums, uzsvēra, ka citēju tiesu var sagaida cieņas pilnu dialogu ar Saeimu, kurā tiesu varas viedoklis tiktu uzklausīts, bet tā noraidīšanas pamatā būtu izsvērti un tiesiski argumenti citāta. Beigas, kā jūs kā Saeimas priekšsēdētājs redzat, kā var uzlabot dialogu un arī, protams, šo cieņas elementu, kas izskanēja Strupiša paziņojumā starp likumdevēju un tiesu varu. Un vai tā cieņas elementa pietrūkst, ja jau Strupiša kungs to atzīmē? Nē, es domāju, ka cieņas elementu tur nepietrūkst. Saeimā es šobrīd no pašas pirmās dienas, jau uzsākot pildīt šos pienākumus, es esmu uzsvēris visos formātos to, ka mana prioritāte ir stiprināt parlamentāro demokrātiju. Saeimai jākļūst ir par to centru, kas ir stratēģiju, ideju un strateģiskā redzējuma veidotājs. Un tāpēc arī man ir prieks, ka arī reģionālās šīs te komitejas tiek veidotas deputātu grupas, Kurzemes grupa ir nodibināta, es ceru, ka pārējās būs tāpat. Mēs arī atveram diskusijas, kā es pieminēju, enerģētika jau ir pirmais, kas šobrīd tiek laists gaisā. Un ar Strupiša kungu mēs pārunājam, ka mēs drīzumā varētu rīkot arī tieslietu diskusiju Saeimā, kur tiesu vara tiktos ar parlamentu un apspriest tur esošos aktuālos jautājumus. Tas parasti notiek juridiskās komisijas ietvaros, bet šo visu vajadzētu paplašināt, lai visi Saeimas deputāti iesaistītos arī šo te tiesiskumu un tieslietu jautājumu, vismaz lai pārzinātu, arī mazināt starp citu dažādas pieņēmumus, kas neatbilst patiesībai. Tiesu darbs patiesībā ir uzlabojies. Šis pieņēmums par ilgajiem termiņiem, viņš jau ir mazliet tā kā mīts iesakņojies. Nu, tās ir atsevišķas lietas. Un mēs redzam, es paskatījos skaitļos, ar Strupiša kungu arī pārunājot, tiešām šie procesi ir būtiski labāk šajā brīdī, bet šī kopējā sadarbība Saeimai un tiesu sistēmai, viņi ir ārkārtīgi svarīgi. Smiltēna kungs, vai varam interesēties, kur jūs būsiet rīt ap puspieciem pēcpusdienā? Es būšu Tallinā. Es tiekos ar Baltijas valstu parlamenta vadītājiem, un mēs risināsim jautājumus, kas saistīti ar mūsu drošību un citiem. Nu, mēs varam pētāt prognozi. LTVLSM.lv ir tā interneta adrese, kur tieši redē varēs sekot līdz hokejiem. Un jūs prognozi Latvijas Slovenijā? Jūs ziniet, 2000. Gadā pat Andra Bērziņa valdības apstiprināšana šķiet tika pārtraukta uz divām stundām, jo bija spēle Latvija-Krievija. Es pieņemu, gan mēs atradīsim iespēju arī kaut vai telefonā, bet sekot līdz mūsu varoņiem uz hokeja laukumu. Turam īkšķis daudz dažādas tēmas šeit arī esam izrunājuši. Paldies. Paldies. Par sarunu. Edvards Smiltēns, Saeimas priekšsēdētājs.